ir viena no tveicīgajām vasaras pēcpusdienām, kad Nīcas novada Bernātu ciema sīpolu mājas pagalmā burtiski piebirst pilns ar ciemiņiem, gan no tuvējās apkārtnes, gan arī netālās Liepājas. Turpat pusotras simts Māra Čaklā Daļrades cienītāju ieradušies uz literāri muzikālu pēcpusdienu veltītu dzejnieka atcerei. Spožums tā kā dzīvi zelta zviņa slava tā kā zvaigzne krīt un dziest. Zemē, lai tas nesmirdētu, bet mazu kaķēnu baro ar siltu pienu. Apraks tevi, apraks mani, kaķēniņi tā kā cilvēku bērni, pienu pazersies, paņem savus alva zaldātiņus, nāc uz manām trepēm spēlēties. Paņem savus alva zaldātiņus, nāc uz manām trepēm spēlēties. Bet tu neskumsti, ņem zaldātiņus, nāc uz manām trepēm spēlēties. Es zinu tikai to, ka beigtu Napoleona aprokzemē, lai tas nesmirdētu, bet mazu kaķēnu baro ar siltu pienu. Pasākumā klāt ir arī Māra Čaklā dēls Ingmārs ar savu kuplo ģimeni. Lai gan pēdējos 5 gadus viņi visi dzīvo Anglijā, tomēr saikne ar dzimto zemi nav zudusi, tāpat kā atmiņas par brīžiem, kas aizvadīti kopā ar tēvu dažādās vietās, bet jo īpaši Bernātos. Bernāti ir viena no mīļākajām man tēta vietām. Es nezinu, vai tas ir iegramatots tādā veidā, ka viņš to kādā intervijā būtu teicis, vai tā, nu, es arī neesmu neapjauts, ne arī centies to izdarīt varbūt. Bet Bernāti bija vieta, uz kuru viņš mani veda regulāri. Es esmu te bijis entās reizes. Tā bija vieta, kas man likās, ka, nu, es arī bērniem to tagad braucot, es teicu, es jūs aizvedīšu uz skaistāko jūrmalu, kādu es zinu, uz manu mīļāko jūrmalu. Es esmu viņu redzējis pilnu ar dzintaru. Bez pārspīlējuma, tā, ka tu ej un lasi dzintarus. Es esmu viņu redzējis pilnu ar vētrā izmestām lietām. Es esmu viņu redzējis pilnīgi mierīgu, nesaprotam mierīgu. Es esmu viņu redzējis atkāpušos un uznākuši virsū. Un es esmu redzējis tik dažādu to jūru, ka es iedomājos, ka kaut ko līdzīgi redzējis tēvs. Un tēvam nenormāli bija svarīga jūra, Baltijas jūra. Un šī vieta bija viena no tām, ko mēs ģimenēs atceros entās reizes, esam runājuši par to, ka nu vajadzētu tur māju, vajadzētu tur brāvākties dzīvot. Pirmsākumu šim pasākumam patiesībā bija ļoti nevainīga ideja par to, nu es redzēju, ka viņi ir atjaunojuši dzintariņu, ka viņi vienlaicīgi šeit Bernātos ir tāda aktivizējusies sabiedrības daļa, kas grib kaut ko skaistu, kas grib kaut ko tādu interesantu, un es viņam teicu, bet ziniet, tā kafejnīca man atmiņā ir ar to, ka mēs regulāri braucām, ņēmām šašliku sagatavotu gaļu. Un teic gāju, un aiz tur pateic kafejnīcu, mēs cepām to gaļu un tam līdzīgi. Un, tā, ka es, un kas to pierāda vēl labāk, es piezvanīju māsai, es teicu, klausies māsa, zini, man ir ideja, es viņiem piespēlēju, viņi piekrīt kaut ko, ka mēs varētu izdomāt, mēs vēl nezinām ko. Es teicu, un mēs tur, nu tā ir tāda viena kafejnīca, kas atjaunojusies, atceries tur Bernātu, viņi teica, tur, kur tas super šašliks bija, tas bija pirmais, ko Elīna pateica par telefonu. Bet man tā doma bija ļoti vienkārša. Neuzbāzīgi atcerēties tēti, atcerēties nevis raudot, jo mans tēti to negribētu nekādā gadījumā, atcerēties ar kādu dzejoli, atcerēties ar kādu dziesmu, atcerēties ar cilvēkiem, kas grib būt kopā šai sakarā. Un es piedāvāju vien tādu kafijas pēcpusdienu uztaisīt tādā dzintariņā vai pie dzintariņa kaut kur tam līdzīgi. Un tad
biedrība pieslēdzās un sāka organizēt un teica, zini, tur izskatās, ka būs mazliet vairāk cilvēku. Tā ka, nu, tas ir zinām mērā no divām šīm šķautnēm, no tā, ka tie cilvēki organizējas, no tā, ka tētim tā vieta bija ļoti mīļa. Un es uzskatu, ka tā ir ļoti skaista vieta. Man ļoti daudz rīdzinieki un mani draugi un paziņas saka, nu, ko tu tik tālu no Rīgas? Nu, man kā liekas, ka varbūt labs impulss ir tālāk, jo kas aizliedz uzaicināt tos pašus māksliniekus uz turienu. Es jau varu nebūt klāt to, jo varu svinēt, jo kurā brīdī tie cilvēkam tas ir svarīgi. Autors Visvaldis Vecvagars, šo māja saimnieks, viņš laikam vislabāk noformulēs pats. Man, kā jau es teicu, es esmu diezgan uz jūs ar dzeju skaļā veidā, jo klusībā pie sevis es daudz, tomēr, man liekas, varētu tā teikt, patērēju. Tāpēc es ļoti ceru, ka tas, ko es tagad darīšu, ka es runāšu šo Visvaldžam dzejoli, atmiņas par kādu pasēdēšanu dzintariņā Mārim Čaklējam. Kad uz dienvidiem ziemas nojautās, sāk aizslēpot dzērves, brauc dzejnieks uz Bernātiem. Iemīlēt rudeni, dzer dzintariņā bulgāru vīnu, bet domā un dažkārt raksta kā Parīzē. Kur tā brīvība sākas? Dzēniekam iemīlot rudeni Bernātos. Mēs īpaši nedraudzējāmies, mēs tikāmies reti, mēs nebijām nepieciešamības vai vajadzības skarti. Un vīns bija mūsu rokas spiediens. Laiku pa laikam kāds uz krodziņu zvanīja, lūdzu pie telefona, daudziem atteicām, jo bijām Parīzē. Tikai aiz cieņas mazliet ar Hemingvēju aprunājāmies, sūrojās apsiņas Francijā aizliegts. Tā mēs laiku pavadījām, brīvību krājām, un kad uz rīta pusi zvanīja Zelda, prasot vai Skots nemētājoties kopā ar mums, sapratām, nu ir jāiet pie savām mīļotajām. Kur tā brīvība sākas? Dzēniekam iemīlot rudeni. Bernātos. 2018. gada 1. augustā. Tētim bija tādi traģiskie brīži, kad viņš netika ar savām vājībām kaut kādām galā un ar kaut kādām, nu, teiksim tā, problēmām. Un tad es jūtos pilnīgi tā kā tāda sajūta tāda. Bet arī tas bija viņa dzīves sastāvdaļa un arī no tā bija kaut kas izrietošs. Un es gribētu, ka jūs viņu pazīstat visā krāšņumā. Tā kā, ja ir iespēja kaut kur iegūt informāciju, ja ir iespēja lasīt un saprast kaut ko, es būtu pateicīgs un Mārim Čaklējam nepienāktos muzejas tāds, kurā ieiet un kaut ko apskatīt. Mārim Čaklējam pienāktos muzejas, kurā ienākt jums vienam otru apskatīt. Tas būtu skaistākais pateicīgs. Tā ir jābūt lielai mākai, jo rūdā. Māka, divu tik jauka, izdabūt no vāka lauka. Zvaigzni, zvaigzni, tu kas dedzi, tu to visu labi redzi, tu to visu labi redzi. Vienā lasā sausa rīklē paša sapritinās mīklas. Kaut kas silts pie salta kaklā un tu izklājies kā paklā. Zvaigznī, zvaigznī, tu, kas vidi, tu to arī labi zini, tu to arī labi zini. Maža gasa vai mata tiesa, vienam gars, bet otram niesa. Šobrīd tu esi tālu prom no Latvijas.
Es dzīvoju Anglijā šobrīd, jā, un jau it kā gadus piecus, bet realitāte jau es tāpatās katru gadu braucu un piedalos ar teātri saistītās lietās, kas ir manas dzīves nu, tāds piepildījums un ar kaut kādām lietām, kam es bērniem nekādu negribu atņemt Latviju otrādi. Es neesmu no tiem, kas galdo par Latvijas lietām. Es, varbūt man ir tā labā lieta, ka es no malas redzu sāpīgās lietas labāk, jo man nav jādomā par sevi tai sāpīgajā lietā. Es redzu, man žāl, ka tu esi tai sāpīgajā lietā. Es nesaucu sliktās lietas, saku sāpīgās, jo nav tāda lieta, kas nav labojama, nav tāda lieta, kas nav uzlabojama, nav tāda lieta, ko cilvēks negribētu glābt. Un es neesmu no galdotājiem, es saku, ka to var labot un izdomāt, bet es negribu nevienu mirkli atņemt bērniem to sajūtu, ka Latvijā ārprātīgi daudz skaistu lietu un nekur neaizvietojams, ne ar ko neaizvietojams. Un tāpēc mēs katru vasaru esam šeit. Mēs esam pilnīgi katru vasaru bez izņēmuma. Jautājums, vai mēs varam atbraukt ar mašīnu, vai mēs varam atlidot, bet mēs cenšamies, nu, protams, rēķinot matemātiskāk, vienkāršāk, lētāk un vienkārši un tā, nu, saplānot, bet mēs esam šeit uz kaut kādu laiku. Bet nav bijis doma, ka varat atgriezties arī pēc kādu laiku? Mēs esam ārprātīgi, ne, Bernātos droši vien, ka nesanāks, jo tad tev vajag kaut kāds brīvs līdzeklis, lai par to domāt un tā, bet man ir tā, ka man tie bērni ir, šis ir vecākais, viņam ir tagad 19 un tālāk man viņi ik pa 3 gadiem ir, un tas ir Eduards tikko ir aizgājis augstskolā un iet pa savu profesionālo ceļu, Elīze, kas man ir otrais, Elīzei 16, viņa ir tieši tajā izšķiršanās brīdī Anglijā ļoti izteikta tajā izglītības sistēmā, ka tev kaut kādus pēdējos vidusskolas gadus vispārie priekšmeti paiet malā, tev paliek tikai 2-3 tie, uz ko tu virzies. Un viņa tieši tās savas mūža profesijas izvēles priekšā. Māris tuvojās viņai un Ernests ir faktiski pārgājis no tādas pamatskolas dundukiem uz tādiem vidusskolas jau, nu, ka jāsāk saprast, kas ir vispār jāved līdz to. Man, kā es saku, tuvākie 10 gadi, man tas nav aktuāli, jo es zinu, ka nu, visgrūtākais bērnam no pedagoģiskā, es esmu arī skolotājs no vienas izglītības, nu, pēc vienas izglītības ņemot, un es zinu, ka visgrūtākais ir, ja to konsekvenci sajauc, ja, jo bērnam ir tā izglītības ceļš, viņam jāiet diezgan tāds, nu, skaidrs tā, bez liekiem raustīšanām, bez tādām pārslēgumiem, un ja tu pārslēdzies kaut ko, tad ļoti apzināt, kāpēc un uz ko, un es šobrīd neredzu to iespēju. Es diezgan objektīvi novērtēju tās veiksmīgās lietas, kas tētim ir valodā sanākušas, un es ļoti labi zinu, ka ja tu netrenē valodu, tu viņu tiešām pazaudē. Es tagad arī ar jums runājot, visu laiku domāju, lai es neteiktu atkal kaut kādas angliskās konstrukcijas vai nēsošās konstrukcijas, jo latviešu valoda tas ir kaut kas unikāls. Tas ir unikāls, un viņā ir jārunā Latvijā nevis tāpēc, ka viņi ir valsts valoda, bet viņi ir valsts valoda, tāpēc, ka viņi ir unikāli tieši ar to, tāpēc ir Latvijas valsts unikāli, jo latviešu valoda viņā ir jātrenējis, viņā jāvingrinās, un tad tu viņā var tik labi izteikties, kā to darīja mans tēls. Es zinu, ka viņš trenējās, es zinu, kā viņš to darīja, es zinu. Un tas ir tāds ikdienas lieta. Tā nav tā, ka nu, tagad es stundu patrenēšos. Tas ir tā, ka tu visu laiku par to domā un visu laiku dari kaut ko, kas tev piespiež to darīt. Un no tāda viedokļa es to neesmu, man ir tik daudz ir cits intereses, kas man ir kā primārās, ka es tajā valodai tik daudz nevaru veltīt nu, savā apziņā līdz to. Man iet dzējas daļā, es varu kādreiz savirknēt labu vārdus, kas man nodara. Man tas arī tagad nodara. Vai tas ir tai jomā, kas man ir tāda komunikācijas joma, kurā man patīk cilvēkiem palīdzēt, vai man pašam patīk kaut ko attīstīt, un tai skaitā bērniem pamācīt, vai tamlīdzīgi, vai atkal no otras puses, nu, es esmu sajūts tik daudz gudras lietas, nu gudras tas tā muļķīgi skan, bet tiešām tā gudras lietas, ko teici, pateicis, ka man pa viņām tik ilgo jādomā, ka es kādreiz atrodu vēl otro plānu, piekto plānu, septīto plānu. Man tāds sajūta, ka es to nevaru. Un tad es, man liekas, ka savukārt teātri es varu izdarīt to foršāk, un tur teici atkal nevarētu. Tad tur es viņu nekonkurēju, tur viņš ar mani nevar konkurēt. Es ilgus gadus nesapratu ļoti daudz viņu virpinājumus vārdiem un salikumus, un man nebija ne tā kultūras slānīša tik bieza, lai es varētu ne tā āda ar tik lieliem piedzīvojumiem, lai es tajā brīdī saprastu, bet es vienalga viņus klausījos un vienalga kaut kāds lietas uztvēru, tāpēc es nezinu, kā tas būtu, ja es šodzīvo būtu dzirdējis, tad, ka viņš tikko bija tapis, jo tas ir man dzīvols. Liels, liels šķīvis ar ābolīšiem. Tātad Ingmāram. It kā, lai noslēgtu visu to apli, labajā dienā nolikts tik tīši, liels, liels šķīvis ar abolīšiem. Viss tik zūdošs
aiztekošs, bīstošs. Ko tev dzīvībai atdotam gribētos? Lielu, lielu šķīvi ar ābolīšiem. Prieka dienā vai nelaimes murgā uzplēstu rētu vai sāpi dzīstošu. Liels, liels šķīvis ar ābolīšiem. Bet, ja saplīsīs šķīvis plīstošais, naktīs debesis sen vairs nav debesis. Liels, liels šķīvis ar ābolīšiem. Es kaut kad gados 5 iemācījos zīmēt elipsi. Man tik ļoti patika, ka tas ir uzreiz iegūts šķīvis. Un tad es izdomāju, ka viņš tukši nevar stāvēt, un es visu laiku zīmēju elipsi un liku uz viņiem ābolīšus. Un tas skan baigi optimistiski un skaisti, bet patiesībā tas ir dzejols par to brīdi, kad aizgāja mana mamma. Es izdzīvoju tajā avārijā, un tā ir tēta atbilde, vai tā ir tēta doma. Uzreiz citas lāņi, vai ne? Iezina kaut kādas detaļas. Iedomājieties, cik mēs detaļas nezinām. Nu, tas tā. Man patīk, nerunājot par to dzejoli, ko pelēka diena, būtu kā melna bijusi viena. Nebaidies, nebaidies, melnā pienāks, lūksies, kaut pelēka bijusi viena, vai ne? Skaitot šo dzejoli, kas man ir tikai tāds, nu, atkārtojums. Ir vēl daži tādi ļoti īsie dzejolīši, kas ļoti daudz ko pasaka. Un atkal, laikam atbilstoši, tātad 2018. Gadam. 2018. Gads Latvija, lai gan tur ir 78. Divi gudri un trešais muļķis. Vismaz viens ar perspektīvu. Vismaz vienam, kur patīstīties. Starp mašīnām, motoriem, meitenēm uz ielas stūriem, kas salst. Starp rēcieniem, rūcieniem, svilpieniem. Murgs vai sveicienis dzeg uz balsi. Ko tu naivā te blandies pa pilsētu, basām, kājām, pa sniegu? Kas dzem? Nē, tas kukū par vāru šim gadsimtam. Tāpēc mēs viņa atmetām sen. Kas salst starp rēcieniem, rūcieniem, svilpieniem. Murgs vai sveiciens dzēg uz balss. Ko tu naivā te blandies pa pilsētu? Basām kājām pa sniegu, kas dzen, ne tavs kuku par vāru šim gadsimtam. Tāpēc mēs viņu atmetām sen. Mēs to nu aratām, bet reiz ir stūrī, un kad mazliet atlaidā sāk. Pietrūkst Latvijas Anglijā? Pietrūkst. Man liekas, Latvija ir unikāla savā ziņā. Viņai ir jūra, viņai ir meži, viņa ļoti zaļa valsts. Un tas ik pa brīdim pietrūkst. Un ir prieks, kad atbrauc šeit un var atpūsties. Aiziet mežā un tikai paklausīties. Nu, dabas skaņas un pie jūras aiziet. Ko Anglijā nevar tā īsti izdarīt. Un, jā, tā ziņā pietrūkst. Bernātos, tas pirmoreiz? Pirmoreiz, jā. Vectēvs būdams, protams, pazīstam personību publikā, man tas ir, es tā sakot, skatos uz augšu uz viņu, ja, un skatos, kā es varu būt tikpat labs tajā radošajā jomā, cik viņš bija, un viņš būdams manā ģimenē, viņš man ir parādījis to, ka, nu, tas nav kaut kur tur, tas nav kaut kāds cits cilvēks, to var arī, nu,
tas ir to arī es varu mēģināt un tajā ietiekšā, un tāpēc jau arī seju mākslā un kīnā. Mētiecīgi jādarbojas, jā. Par ko tu vēlies kļūt dienās? Nu, es tagad mācos Anglijā par producentu režisoru priekš kīno filmām, un arī mēģis tur iet ir taisīt filmas, mākslas filmas, kuras skatoties kaut ko sajūtu vairāk nekā ikdienā. Filmas, kas tev liek aizdomāties. Tas gudrās filmas. Nu jā, jā. Kā mēs varētu teikt? Nē, viņam ir tāds asprāts, es varētu teikt, ka nu, mūsu ģimenes mīļākā filma ir Forrest Gumps, ja varētu teikt, bet nu, tad viņam ir ties asais ķēriens, un kas ir interesanti tagad, nu, es jau nezinu, ko viņš tajā kursā dara tur tā ikdienā, bet teikt, ka mēs to kopējo projektu daram, es redzu, ka viņam ir tāda kadra izvēle. Bet ļoti dīvaini, man dīvaini, tāpēc, ka es esmu savu laiku Ants Stepners, man uzaicināja, es piedalījos atlasē, jauniem kino režisoriem un kino operatoriem, un es toreiz mēs ar Ants ārprātīgi daudz strīdējāmies un visādas lietas uz atlas, kad mēs runājām un skatījāmies, un tad es zinu tos viņa kritērijas, man ir kaut kādi savie kritēriji, un man tomēr iekšē vienmēr tas ir bijis ļoti nodalīts, tas operators, režisors, nu, kas domāšanā, ko tu dari, kā tu, kuras lietas jūti, un nerunāju par to, ka producēšana, man liekas, vēl pavisam savādāk, bet viņiem tas viss jau ir kopā, un tu nevar saprast, kur tā šķautne, un viņš uz man skatās lielām acīm, ko tu gvalz, kas tas tāds ir, pa ko tu runā. Un tad mums ir tāda, nu man neliekas tā paaudža starpība tik šausmīga ar manu dēlu, bet tad, kad mēs sākam par tādām praktiskām lietām, mēs saprotam, ka tas ir kaut kas pilnīgi cits jau, kas ir viņa domāšanā. Internet elēģija. Šoziem pamaz sniega, ziema tāda slapa, koka zarā, www. Tikai viena lapa. Lapa, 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 tikai viena lapa. I tā pati dus. Mana mājas lapa, tavai mājas lapai sūta sveicienas. Šodien pamaz sniega šķūrēju es darbus. Re, saujiņa, vēl saujiņa, riekšava un tarba. Lapa, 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 bet nu tīkliem pilna. Kas tajā tīklā būs? Bļoda, bļoda, bļoda. Liecies mierā, bļoda, redzi, lapa dus. Šoziem pamaz baltā, purpurs nevaid modē, modē trūlas pieres, modē dziļas bļodas. Tīkli, tīkli, tīkli. Tīklos spoži stikli, stiklos asins grūzda. Mana mājas lapa, tavai mājas lapai sūta signālus. Atkal signālus. Dzejnieks no dieva un mazliet no velna, ziņkārīgs kā bērns un gudris kā sirmgalvis, ar spožu intelektu apveltīts, tiešu jūtu cilvēks, kas radīs nemirstīgu dzeju. Šādus vārdus Mārim Čaklajam veltījuši viņa draugi un kolēģi. Pēc diviem gadiem tiks atzīmēta tautā iemīļotā dzejnieka 80 gadi. Par godu tai šobrīd uzsākts darbs pie diviem saudabīgiem un kolorītiem projektiem. Mēs mēģinam provocēt citus padomāt par, nu, par Eduardu vecotēlu, par manu tēti Māri Čaklo, un tad mēs izdomājam, ka labākais, kā to darīt, ir rādīt piemēru. Mums tā doma bija tādiem diviem atraktīviem paņēmieniem, viens no tiem ir foto izstāde, varētu teikt tāda daļēja reportāža un daļēja emocija no vietas, kur vai nu es kopā ar tēti esmu dzīvojis vai es kopā ar tēti esmu bijis, es to vietu parādu savam dēlam. Un mans dēls ar savu kino aci, jo viņš tagad mācās par kino cilvēku, ka viņš mēģina ieraudzīt kaut kādu citu šķautni tajā vietai. Un tad mēs uztaisam tādu bildīti, vienlaicīgi, lai nebūtu tā, ka tas ir ļoti mākslinieciski un nevar saprast, par kuru objektu ir runa, tad mēs arī pieklājīgi pieliksim to objektu, droši vien klāt ar tādu klasiskāku bildi. Bet uztaisīsim tādu ceļojošo izstādi, kas nu, visreālāk sauksies nāc uz manām trepēm spēlēties. Un otra lieta, mēs mēģinām cilvēkiem vērst uzmanību, ka tā grāmatiņa plauktā skapī mājās ar uzrakstu Māris Čaklais un tā kaut kāds nosaukums ir ļoti mīļi, ļoti skaisti un paldies par to, bet reizēm tu pat nenojaut, ka tas dzejols to var palīdzēt ikdienā. Jūs sakāt tieši ar to, ka vai varbūt par dzīvi. Man, jo vecāks es palieku, un tagad man ir gandrīz jau 50 tuvojās, tad jo vecāks es palieku, jo man vairāk liekas, ka viss veiksmīgi mākslinieciski uzradītais patiesībā ir tiešām par lai cik stulbi tas skanētu par mīlestību un par dzīvi, jo cits jau nekas par dzīvi nav. Ir viss, kas ir par mīlestību, un tas viss ir kā labākais radītais ir par to. Un tad mums ir tāda sajūta, ka mēs gribam to
pierunāt cilvēkus, mazliet biežāk atvērt grāmatiņu, mazliet varbūt netradicionālākos brīžos atvērt grāmatiņu. Un mēs to esam izdomājuši darīt ar tādu paņēmienu, kad dažādi ar, nu, varētu teikt, dažādi cilvēki attais grāmatiņu un nolas vienu Māra Čaklā dzejoli. Un kāds no tiem cilvēkiem var arī pateikt, ko viņš par to Māra Čaklo, kas viņa dzīvē tas ir bijis, vai saskrējies, vai sagadīšanās, vai tikai tā radošā puse bijis saistīta, nu, kaut kā tādējādi. Un tad mēs šādus klipiņus, tā kā tādus, nu, mēs jau dzīvojam klipa pasaulē, un tad tādus klipiņus mēs sametīsim savukārt internetā iekšā, lai cilvēkiem mazliet liek par to domāt, varbūt divus gadus pirms Māra Čakla apaļās jubilējas, nevis tikai tā jubilējas pēdējā nedēļā, ja? Un otrkārt, Ēdim bija tāda sajūta, ka mēs sākām to filmēt, ka varētu no tā izveidot varbūt kaut ko vairāk, kas būtu filma, kurā jau būs tikai tas, ko tie cilvēki stāsta par Māru Čaklo, nu, lai veidojas mazliet bagātāks tas kalorīts. Šogad Latvijas simts, kā jūs to sajūtat, jūtat? Nu, protams, viss, mēs sakojam tas acīt komunikācijas sfērē līdz, tas viss notiek, bet svarīgākais ir cilvēkiem tā, nu, it kā iekšēji to sajust. Jā, mums šis viens projekts, ko mēs tagad taisam, mēs taisam it kā par tēti, bet mēs taisam uz to Latvijas simts, jo mans tētis noteikti piedalītos. Es domāju, ka viņš piedalītos ar savu sapratni, un zinām mērā, tā kā viņa nav, tad mēs stājamies viņa vietā un piedalāmies no savas puses. Un mēs svinam dažādos veidos, un mēs tā skaitā esam tagad Birmingemā nodibinājuši tādu Latvijas kultūras centru un mēģinam tur citus provocēt uz kaut kādām lietām. Un man liekas, nav tik svarīgi kaut kāds pasākums, kuram var pielikt to brendiņu tādu, nu, tagu klāt Latvijai simts. Man liekas, ka svarīgi būtu, ka tajā galvā notiek pārmaiņa, ka kaut kas šī pārmaiņa ir ar to tagu klāt. Aprīlī, aprīlī, pilieni nav kalīčiņ. No tiem pilieniem vai tas lieliem maziem jāsmējas. Put vai put vai durasās, aprīlī ir jāsmējas, nevis tā kā smiet slikšīm, jāsmējas pa trim līdz trim, rim-tirim, trim-tirim, līdz nākamajam aprīlīm. Aprīlī, aprīlī, pilieni nav kā. Patiesībā tai dzejolī ir vēl divi panti, kurā ir runa gan par jūniju, gan par jūliju, gan arī par augustu. Tagad ir augusts, bet mēs turpinām ar septembri. Septembrim, septembrim, pilieni nav kā līči. Un tā var bezgalīgi, visi kur. Oktobrim, un arī novembrim. Pilieni nav kā līčim, un pie mums Latvijā arī decembrim, un arī janvārim, un, protams, februārim un martam, kā līčim, bet arī, un atkal.